Jaunības aizrautība, kvalitāte un atdeva. Tas raksturīgs gan kora sola dziedātājiem, gan ar diriģenta maģiju apveltītajām Kasparam Ādamsonam, gan diviem viņa jaunajiem palīgiem Martai un Artūram. Man ir ārkārtīgi liels prieks, ka tik daudz savu stundu, savu vakaru, savas sirds, savu emociju, sava, nu, tik daudz kā no sevis ir atdots, atdots solai, un tas spārnu. Gana sarežģīt koru opus uzticēt pavisam jaunajam diriģentam, vēl domu koru skolas audzēknim Artūram. Ļoti labi sakrīt. Man 90 gadu solē, 90 gadu brīnišķīgi. Man bija tāds sapnis iestudēt tieši šo Imanta Kaliņa opusu. Un man šī mūzika tik ļoti aizrāva, ka es apņēmos, ka es kādreiz iestudēšu skaņdarbu kori, un tagad, kad esmu nonācis solas priekšā, tad man pirmo reizi ir tāds instruments, ar ko es to spēju tiešām izdarīt. Kora programmā skan arī Andresa Licka, Mājas Einfeldes, Georga Pelēča un arī Šķepas topusi. Bet, kā saka komponisti, šajā kora dzimšanas dienas reizē, lai runā par viņiem, bet par kora izcilo sniegumu un diriģentiem. Tagad sanāk būt priekšā tiem, kas ir mani draugi bijuši jau 5 gadus. Tagad man jābūt tādā kā skolotājas lomā, kas, protams, ir izaicinājums, bet man šķiet, ka mēs tiekam galā. Kas ir kora sola viļinājums tā dziedātājiem? Tā ir mūzika visnotaļ, un tas prieks, ar kādu strādā ne tikai diriģenti, bet arī mēs, un ne tikai mēs, bet arī diriģenti. Tā savstarpējā maģija, es teiktu tā. Kaspars ir ļoti nopietns, mierīgs, ar ambīciju un mērķi, bet viņam ir ļoti izteikta atbildības sajūta un cieņa un mīlestība pret saviem līdzcilvēkiem. Bet pēc koncertiem ir ballītes. Pēc koncertiem ir ballītes. Rīgas muzikas skola apvienotais simfoniskais orķestrs iepriecināja ar asprātīgo Jēkaba Jančevska svētku laikam veltīto skaņdarbu Trakās dienas. Katrs jaunietis nākot skoru dod kādu solījumu, saka diriģents. Tādēļ kā koncerta tituls skaņdarbs izvēlēts šī gada jubilāra Georga Pelēča opus solījums. Tas absolūtais miers, tā absolūtā ticība, tā absolūtā paļāvība, tāds iekšējs sirds miers, kas paceļ. Kora un orķestra Ziemassvētku sveicienam pievienojas arī Maija Amoliņa, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.